Zemezem kājām, bret. Nāpik, nāpik, kustās. Vēl gabali rauk atmēr. Гунча. Вот и птицы, блядь. Вот и птицы гунаром, блядь. Апстай, я долго, блядь. Солярка, варает, а потом опусти, пэр. Kraut iekšā. No, tā ir. A te kas tauti? Kas tauti? Tev, var tas lielais kaut kas. Domāju, būs iespējams. Tuvojās. Tas būs to, ka tie... Nē, labi, tas būs iespaidīt. Tam zvani.
Nu, nēdzi, nu, nēdzi. Daugava apstājās. Vai ne? Pārāk liels gabals. Kāds demedrē? Ko valdīt?